labriting, shoriting, shoburi goriting. Arman, zij Turcia. Yep, Istanbul is nakom. Hello. Hello. I'm buying lemonade for Euro and Zlotas. Thanks, guys. Oh, it's Subway. It's real Subway. Shit. Oh, come on. Shit. Biju uz riteņas uzkāpu kādus 4 stundas atpakaļ. Nomainīju savu pirmo mīksto riepu. Nomainīju pie reizes abas, nevis riepu, pirmo mīksto kameru. Pie reizes nomainīju bišķiņ oprodīgākām riepām, kā redzams, uz savām rezervas riepām, jo šeit baig nav asfalts sajūtas Ukrainā. Baig forš. Pulī bija forš, bet Ukraina sagaida kaut kā bišķiņ jau savādāk. Es esmu bijis trijās miestu bodītēs. Pie katras bodītes vienkārši es dabūjis runāt ar cilvēkiem. Sākot ar jauniem džekiem, kas man vaicāja, kur es dodos, no kurienes es dodos. Un kāpēc es braucu ar futbola apaviem, ar riteni uz Turciju, to gan viņi nevarēja saprast. Bet tad viņi laikam saprata, ka tie kaut kā klipsējās tie apautenīs pedāļos. Tā diena. Esmu nobraucis 4,5 km. Vēl kaut kādi 700 metri sakotu, kad būs šitā. Tikai nezinu, kas būs vēl pēc tiem 700 metriem. Sūdzēties jau nav ko. Iespaidīgi skaisti. Daba, kaut kādi miesti ar kosmiskām baznīcām. Viss notiek. Ejam tālāk. Pašu tikai lejā. Diezgan iespējams. Diezgan skarbi. We'll be right back.
manā garā aiziet finišu taisnītē. Respektīvi šobrīd tik gara Melnās jūras piekrasta, Rumānijas, Bulgārijas, tad Turcijas višķiņi. Un tad jau lēnā garā Stambulā. Turcijā. Pirmās brokas Turcijā. Pirmās karstums jau Turcijā. Kādi 230 km līdz mērķim, līdz Stambulai. Redzēs, varētu vienā dienā, bet nav tāds plānšiks. Ja šodien man tur darīt nav ko, tur nu vēl vēl vakarā. Tāpēc laikam mierīgā garā aizbraukt vēlreiz līdz Melnai jūrai. Paskatīšos no Turku skatu punktu Melnai jūra. Un tad jau krūzēšu uz Stambulu. Ejam, tagad tik jāiestiprinās. Brokastī, kafīņas, ikrīt klasiskā pakošanās. Un Stambulēs nāks. Priekā.